Sveiciens! Es esmu Kārlis. Un 2015. Gadā es izdomāju ieguglēt How to row an ocean. Un tagad 7 gadus vēlāk es esmu pārērējis Atlantijas, Kluso un Indijas okeāns. Daudz cilvēku man jautās, zini Kārli, mums nav 5, 6, 7 gadu, lai to visu piedzīvot un izdzīvot paši. Bet mums interesē tās vērtīgās lietas, mācības un atziņas. Kā tu tiec galā ar saviem izaicinājumiem? Kā tev tas ir izdevies šos 7 gadus pārērēt 3 okeāns? Tāpēc, ja tas interesē arī tevi, tad tiekamies 20. oktobrī spēka dienā, lai viss notiek.